Ciao Marchi. Buono. Tu la pastasteis? Tu pamodies un tebi sapnits? Ja? Tebi sapnits naktī? Bondisas. No rīta teici foks. Foks? Teici, foks? Tāpēc, ka sapnītī bija lapses? Vai kāpēc? Kā? Trapin. Damba. Nu, tev patīk kamerai, ja? Oj, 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 kā tā būtu. Oj, oj, oj. Pociņi. Puņķiši, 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 puņķiši. Jā. Jā, tādi ir puņķiši. Jā, tu esi izčučējies. Kap. Jā, ne, jā, ne, jā, ne, ne. Mami! Mami! Marki! Marki! Man ir Marki! Saki mami visu laiku! Mami! Mīš! Mīš, puikiņš! Aša! Ai! Marki, tur parādi mums savus labākos draugus. Kur ir tavi labākie draugi? Maštrak ir tavi labākie draugi. Lauč. Mavīš arī. Bantis. Jā. Andi. Kaķītis, ja? Kaķītis. Kaķītis un, ai, un Sergejs. Jā, tagad ļoti... Nu, paga, apsēst šitā te, nostājamies. Paga, zin kā? Sāk šitā. Gūtā. Paga šitā. Nesināk mums nobildēties, ka mums nesināk kopā. Šitā. Bārka, nu, jau iekšā tur liena. Nu? Redzi? Galtā! Galtā! Marki! Pagaidu, kad es esmu tāpēc. Country, country, country. Tētim ir kaut kāds country, country fans palicis. Paiks. Palicis country fans tētis. Klausās visu vakaru country. Vakar. Tiešo. Vēl, kas tu nevaru.